Teica, mamīt, kāpēc es dzīvoju tādā valstī? Kāpēc es dzīvoju valstī, kas man nedomā? Es teicu, meitī, es braucu vakar. Kas tā tādu pa valsti? Es teicu, meitī, viņai 6 gadi. Tā ir valsts, pilsēta, kas ir afigeģis. Koda vārda? Afigeģis krustā. Jo, ticiet man, viņie cilvēki, uz šo pasaules malu es braucu prieku. Jo cilvēki mani gaida ar prieku. Un katrā miestā mani gaida prieku. Vienalga, kas būtu Jauns Viljams Šomos vai Rijāno vai Dons vai Jēriks. Vienalga, bet mani gaida mīlestība. Un paldies visiem jums! Jo es esmu pateicis jums! Un jūs esat cilvēki tieši tāpat kā es. Es esmu cilvēks. Un dzīvēju tajā jovenā valstī. Un es joprojām. Ar kādus uz guļu? Svaru viņā viņš guļ. Vai joprojām guļ? Un kā viņš arī guļ? Viņš joprojām guļ. Mēs visi guļām. Bet! Man tāds prieks šodien būt šeit, ja jūs ir tik daudz. Pastīgai daudz. Oj, kāds man prieks! Aplauzi jums! Jūs ir tik reāli boši! Un tagad es teiktu, ceļamies augšā. Visi augšā! No tiem jopatiem krēsliem augšā! No tiem krēsliem, kas teiks, nē, un iekšām es ko domā, es no krēsliem atsaušos. Dāmas un kungi, ceļamies no krēsliem augšā, kājās, jā, balkons, kājās, jā.